Un kā tev nepieliec, ka viņš nav domāts tā, ka tu viņam tagad teiksi, komandēsi, un viņš ies un to arī darīs. Viņš pats brīvi staigā pa visādām vietām, tiekās ar cilvēkiem, risina jautājumus savā manierē, un nu, tāpēc arī viņš ir paņemts. Nevis tā kā tu, kurš grib tikai kādu iegāst, izčakarēt, sapist. Es viņa vietā tev jau būtu sen jau novācis. Un atceries to, ka es varu būt viņa vietā.